Jauniešu iniciatīvu centrs Sava vieta otrdien aicināja ciemos visus tos, kuri vēlas iesaistīties centra darbībā un darīt labas lietas. Ar tējas krūzēm rokās smaidīgi un pozitīvi noskaņoti 14. Oktobra pēcpusdienā uz atvērto durvju dienu jauniešu iniciatīvu centrā Sava vieta pulcējās jaunieši, lai uzzinātu, ar ko centrs nodarbojas un kā viņi var tajā iesaistīties. Neformālā gaisotnē notika iepazīšanās un vienkāršās sarunās pie karstas tējas un cepumiem klātesošie tika iepazīstināti ar centru. Mēs esam Valdemārpils jaunatnes iniciatīvu centrs Sava vieta, īsāk sakot ģits Sava vieta. Darbojamies šeit 7 gadus Valdemārpilī un tā kā aicinām tieši uz jauniešu padomu, tā kā uz jauniešu padomas jaunu izveidu, jo aktīvākie jaunieši, diemžēl, ir aizgājuši uz Rīgu studēt, tā kā mums vajag jaunas biedrus un tāpēc šodien šeit viņus aicinājām. Sava vieta jaunieši šo 7 gada laikā ir paveikuši ļoti daudz. Paša spēkiem uzremontētas centra telpas, rakstīti dažādi projekti, lai iegūtu finansējumu nepieciešamajām lietām, organizējuši pasākumus, kuros iesaista ne tikai jauniešus, bet arī visus Valdemārpils iedzīvotājus. Kā brīvprātīgie viņi palīdz arī pilsētas ļaudīm. Visas šīs aktivitātes plāno un organizē jauniešu padome. Ir tā, ka, protams, ir pienākumi, bet viņi ir tādā jauniešu līmenī. Nāk darboties kopā, būt kopā, rosināt vienu otru uz idejām. Tie nav tādi burtiskie pienākumi, kas jauniem būtu jāsaprot, iestājoties padome. Tagad man ir jādara tas vai tagad man ir jādara tas. Mēs nākam kopā domājam. Protams, viņiem tā, kā tā ir vienkārši lieliski iespēja tā kā realizēt savas idejas, savus plānus, savus mērķus. Bet tā, ka šeit būtu tagad obligāti, tagad es iestājos jauniešu padomē un jānāk un jādarbojās, tā gluži nav. Šeit viss notiek uz brīvprātības principu. Tad kādi jaunieši tiek gaidīti un vai vēl var iesaistīties? Protams, ka var iesaistīties un mēs, protams, gaidām ar atvērtām rokām, jo vēl vairāk, jo labāk, jo tikai kopā rosās tās lielās un labās idejas. Un gaidīts tiek ik viens, jo katrā noteikti slēpjas kāds talants, ko varbūt viņš pat neapjauš, vai viņš pat varbūt vēl tā kā viņš kautrējās izrādīt, kas viņam ir. Katrā jaunietī ir potenciāls un katrā mēs kaut ko saskatīsim, protams, labu un to arī tā kā ņemsim vērā un tiešām jo arī ir nākuši šeit jaunieši, kas tā kā baidās atvērties, kautrējās, uzskatot, ka nu ko tad viņš te darīs, bet kaut kā laika gaitā tomēr ir atvērušies un pamanījuši sevī kaut ko, pamanījuši kādā citā, tā kā visi šeit tiek gaidīti. Kādos vecumos jaunieši šeit nāk? Ikdienā šeit nāk jau no 7 gadiem izmantot tās iespējas, kas viņiem tiek sniegtas, bet nu, jauniešu padomē mēs tiešām aicinām jaunieti no 13 līdz 25 gadiem, kas Latvijā arī tiek uzskatīts par jaunieti, jo tā kā, nu jā, tas ir tas vecums, kad jau var sākt darboties arī jauniešu padomē. Tas mums liekas ir tas optimālais vecums, kad ir jaunieti ir sākt darboties kā ar jaunieti, kā ar pieauguši un līdzvērtīgi cilvēki. Vai var nākt tikai Valdemārpils jaunieši? Nē, jo mums šeit ir vidusskola, kur apmeklē arī tā kā no citām pilsētām, nevis apmeklē, bet mācās tajā no citām pilsētām, un nē, mēs šeit gaidām ik vienu. Ir jaunieši, kuri Sava vieta darbojas jau vairākus gadus un aktīvi piedalās visos rīkotajos pasākumos un izstrādā paši savus projektus. Jau esošie dalībnieki jaunajiem pastāstīja savu pieredzi no ikdienas dzīves centrā. Aļona centru apmeklē jau 6. Gadu. Mēs vienkārši laiku domājām nākt, bet mēs nevarējām saņemties, un tad vienu dienu mēs vienkārši uzdomājām jāsaņemās, un mēs arī atnācām, un arī mums ļoti patīk. Un ko tu šeit dari? Es to pašu, ko visi jaunieši, mēs rīkojām pasākumus, vienkārši arī atpūšamies, un jā, domājām tās pasākumus, piedalāmies arī. Ko tev jauniešu centrs varbūt ir devis tavā dzīvē? Manā dzīvē jauniešu centrs ir devis pieredze galvenokārt, jo tagad ir arī drošāk ar citiem sadraudzēties, arī komunicēt ar citiem, un jā, un arī tie paši pasākumi to visu vairs izmantot arī savā dzīvē. Vai tu esi arī piedalījusies kādu projektu rakstīšanā? Jā, mums šovasar bija, mēs jaunieši rakstījām projektu sports vienā, un tur arī es iesaistījos. Kāpēc citiem jauniešiem būtu jānāk uz jūsu centru?
Tāpēc, ka šeit tiešām ir ļoti jauka atmosfēra, visi tiešām ir radoši, jautri. Un, jā, un kopā mēs esam kā liela ģimene, un mums arī vienkārši vajag arī cilvēki, kas tiešām ir radoši un kas ir gatavi nākt. Uz atvērto durvju dienu bija ieradušies 6 interesenti, kuri uzreiz atzina, ka ir gatavi iesaistīties jauniešu pārvaldes darbībā. Viņi arī aktīvi piedalījās diskusijās un jau izteica konkrētas idejas iespējamajiem pasākumiem. Kā pirmā tika plānota aktivitāte visām paudzēm, kas tas būs, lai paliek noslēpums, bet jaunieši ir gatavi to realizēt. Pastāst, kāpēc tu esi šodien? Man ir daudz, nu, diezgan daudz brīvais laiks, un es domāju, tad ļoti paši pavadīt laiku. Ko tu vēlēsi šeit darīt? Rīkot pasākumus, iesaistīties pasākumos, tāpat tām ir arī, man liekas, nometnes, tur arī bieži interesanti. Un, jā, iesaistīties, kur var mūzika droši vien, mākslu, nedaudz no sporta. Jā. Es nav vienīgais, kas nāk. Ja ir iepaticies tas, ko dara jauniešu iniciatīvu centrs sava vieta, tad joprojām ir iespēja pievienoties viņu komandai un kļūt par biedru. Sīkāka informācija iespējams iegūt draugiem LV lapā sava vieta. Tur uzrakstot vēstuli centra vadītājai. Kā saka paši jaunieši, no viņas nav jābaidās, jo Maira esot kā draugs, tāpēc droši varat ar viņu sazināties. Jauniešu centrā viesojās un paši aktivitātēs piedalījās Baiba Demberga, Kristis Rudaks, Tausu televīzija. Vai ne,